Pirms divām nedēļām, 1. oktobrī, Latvija pāršauca sensacionālu ziņu par tēvu, kurš bija ieradies skolā, Rīgas 47. Vidusskolā, un ar siksnu piedraudējis meitenei, kura, tā teikt, apbižo viņa meitu. Jau nākamajā dienā mēs uzzinājām, ka konflikts tikai padziļinājies. Meiteni, kuras tēvs bija skolā ieradies ar siksnu, skolas biedri mēģināja nogrūst pakāpnēm, un tad nu vairs vienaldzīgo nebija. Bērniem, vecākiem, skolotājiem, mediķiem un arī policijai bija katram sava taisnība. Uz šī skandalozā fona šodien vēlamies noskaidrot, kas ir mainījies pēc divām nedēļām. Galu galā, kā jūtas šī meitene, kā tas seks tas ir atstājis viņas ģimenei, un ko par šo visu saka pats tēvs, kurš tad draudēja ar siksnu, vai varbūt tagad ar vēsuprātu viņš vēl siksnu vicinātu, tas ir, protams, jautājums. Kāds tad ir vecāku tiesības un iespējas situācijās, ja bērnam skolā dara pāri, vai tiešām vienīgais risinājums ir mainīt skolu? Ir pagājušas jau vairākas nedēļas, kopš tēvs devās uz skolu, lai ar siksnu aizstāvētu savu meitu. Vai varēja rīkoties savādāk? Varbūt arī mazliet pasteidzos, jā, tas tā varbūt būtu varbūt mainījies un būtu nebūt šis notikums, kā tas pavērsies šobrīd. Jā. Es domāju, ka viņam nevajadzēja tā rīkoties, jo tas bija mazliet tā nepieklājīgi un arī tas tā kā bija pret likumu. Bet pēc tā, ka viņš ir atnācis, cilvēka attieksme ir mainījusies un mazliet viņi ir nobijušies un vairāk sāk mani cienīt nekā iepriekš. Tā kā es domāju, ka tas bija vērts arī. Es pat nebiju padomājis, ka tas varētu aiziet varbūt pie pedagoga vai tur pie psihologa skolā un to kaut kā to problēmu risināt. Tēva rīcība izraisīja plašu rezonanci sabiedrībā. Daļa cilvēku Gunāru nenosoda, sakot, ka izglītības sistēma ir pārāk bezzobaina, lai konfliktu novērstu sarunu ceļā. Kā palīdzēt savam bērnam, jo praktiski, sākot jau no bērndārza, ģimene jau to bērnu īsti neredz arī to, kas ir viens, kas, teiksim, nodarbojas ar šo iespaidošanu citu bērnu, kā arī to, kas, teiksim, ir tas abižotais bērns. Ja? Viņi jau praktiski viņš audzina bērndārs, un pēc tam mēs to stafetu veiksmīgi nododam skolai. Bet skola dotā brīdī ir tik demokrātiska, ir tik bezobaina, ka viņi pat neredz, negrib redzēt un neiejaucās šādos, teiksim, konfliktu gadījumos. Sistēma nav bezobaina. Ir konkrēti cilvēki, kas nav izdarījuši to, kas viņiem jāizdara, un kas rada neusticēšanos vai nu bērnā. Nu, ja, piemēram, bērns neusticās saviem vecākiem, pie tā būs grūti vainot sistēmu. Tās ir konkrēti vecāku un bērnu attiecības. Savukārt, ja vecāks nezin īsti, ko darīt, kur iet, kā risināt, jūtas apjūtas tādā situācijā, tad ir iespēja arī vecākam saņemt palīdzību un padomu. Un savukārt, ja ir konflikts ar diviem bērniem, kuru vairs nevar paši bērni atrisināt, tad pirmām kārtām ir klases audzinātājs. Ja klases audzinātājs nezin, ko darīt, ir aprakstīta kārtība soli pa solim, kas viņam jādara. Tad, kad tas tēvs ar to siksni vicinājās, klases audzinātājs stāv un kaut ko bubina. Es ļoti atvainojos, klases audzinātājs ir tas līderis, kuram tie bērni aiz sevis ir jāved. Nu, kā var būt, ka, teiksim, es zinu, ka man 4. Klasē viens puisīs gan arī bija salauzis kāju kontrolu darbu laikā. Nu, tas nozīmē, ka klasē nav vispār disciplīnas. Liela daļa sabiedrības vainu meklē skolā. Jautājums ir par drosmi un jautājums ir par atbildību. Pirmkārt, atbildību klasē vai klases biedri ir līdzatbildīgi par to, ka viņi redz, ka viens otru jaunietis pazemo, vai skolotājs, klases audzinātājs redz, ka šīs lietas notiek un informē vecākus. Es neticu, ka klases audzinātājs un skolotāji nezin, kuriem jauniešiem ir kādas uzvedības problēmas un šo robežu jautājums. Un klases, tad jautājums, par ko runā klases sapulcēs, vai par to runā, vai par to nerunā, jo jebkura lieta, ja viņu saulaicīgi neapzina, saulaicīgi par to drosmīgi nerunā un nesauc lietas vārdā, viņi aiziet, protams, negadījumā vai konfliktā vai vēl ļaunāk kādreiz arī traģēdijā, par ko neviens nav priecīgs. Un tad, protams, pēc tam meklē vainīgos. Vaina ir šī sadarbība, kad vecāki nemaz nevēlās sadarboties. Viņi uzklaus tikai vienpusēji savus bērnus, un bērns ir kungs un pavēlnieks. Manuprāt, tā gan valdības attieksme pret mums, gan arī žurnālistu attieksme ir tāda, kas faktiski veicina šo cīņas zaudēšanu. Kāda var būt cīņa pret skolotājiem? Un šeit absolūti nav runa par kaut kādu atalgojumu. Tie ir vienkārši nemitīga noniecināšana. Nu, ja vecāki to dzird, bērni to dzird pa televīziju, kur tā cieņa radīsies?
Vai cilvēki zina, kādu īstenībā mēs to melno darbu šeit darām? Bērnu aizstāvi pauž viedokli, ka skola ir tā vieta, kur bērniem jājūtas drošībā. Tāpēc fakts, ka tēvs ar sīksnu iekļuva skolā, ir vērtējams kā nolaidība. Skola ir tā vieta, kur bērniem ir jābūt drošībā. Nevar īsti skola paredzēt, ka pirmdien viņas būs savā starpā saķildojušās. Jā. Nu, nebija šeit īsti tā sadarbība, jā, tā tad te bija tas tēva ātrais lēmums, kā pasargāt meitu, jā, šī te vēlme, lai atvainojas. Jā. Jo tā kā bija šī te emocionāla, jā, tātad šī te emocionāla situācija, jā, kad meitene sāk mājās raudāt, jā, un var saprast, jā, ja nu mums tā aizgriežas visi draugi, jā, un kas notiek. Protams, vecāki nevienmēr zina, kā konflikts risināt, jā, arī skola var tikai teorētiski palīdzēt, jā, jo katrs gadījums ir cits, jā, lūk, šeit ir tā nesakomunicēšana, jā, tātad šeit nebija tā komunicēšana, ka tētis nolēma risināt šo jautājumu tā kā sevis prāti, nu, savā izpratnē, jā. Ja tas būtu bijis, teiksim, zvans skolotājai vai zvans administrācijai un tā tālāk, jā, tas tiktu risināts pilnīgi savādāk, jā, tas caur šo te atbalstā speciālistiem un visu pārējo. Vecāki ir līdzatbildīgi. Bērni pirmkārt ir paši atbildīgi par robežu veidošanu, vecāki ir tikai līdzatbildīgi. Skolotāji ir palīgi. Viņi ir palīgi tajā visā un viņi, protams, arī var būt iesaistīti. Jautājums ir, vai mēs vispār sekojam lūk cieņpilnām vērtībām, normām, jo cieņas izrādīšana savstarpēji attiecībās ir inteliģents un veseluma pazīme. Kokam divi gali, vecāki nezin, kā cīnīties ar izlaistiem bērniem, skolās ar delvariem netiek galā, ja ģimene neiesaistās problēmu risināšanā. Ja tu saulaicīgi nerunās ar bērnu par Dievu, tad vēlāk tu runās ar Dievu par bērnu. Tad, kad tu vairs nespēji kontrolēt, un tad, kad tu saproti, ka tas bērns ir aizgājis pilnīgos neceļos, tev neatliek nekā cita, kā runāt ar Dievu par to, lai tomēr kaut kāda glābšana skar šo bērnu. Bērni ir tik daudz sazīdušies ar mātes pienu, jau to negatīvo, to ļauno, ka tāda vardarbība ir tikai normāls rezultāts tam, kas ir iesācies daudz, daudz senāk. Ģimeniski un audzes pakāpeniski skarbākā veidā. Sekas ir šāda skolas direktore tuvu nervu sabrukumam. Ar asarām acīs gaida savu sodu. Seko pārbaude pēc pārbaudes. Tēvs notikušo nožēlo. Meita izlīgusi ar klases biedriniem, ar konfliktā iesaistīto meiteni nekontaktējas. Vai tad būtu bijis vai nebūtu bijis jārīkojās savādāk? Atbildes jūs dzirdējāt. Un pēc kara jau viss ir gudri. Katram ir sava lietiņa, ko pārdomāt.